Re, viss ēters ir te! Bet kā aizējošo 2022. Gadu vērtējam mēs paši? Šodien Rīgas ielās uzklausījām rīdziniekus un viņu pārdomus. Man liekas, vairāk slikts nekā labs. Vai ne? Jā. Nu, visā visumā tā arī ir, jā. Nekas nav mainījies. Nu, nākamā gada sagaida. Neko daudz. Kā ne? Labāku kā šito, kas ir pagājis noteikti. Nu, kas bija tas sliktais? Traucēji. Nu, tas spiltākais, kas man šobrīd ir, tas ir vēlēšana rezultāti noteikti. Sliktākais ir tas, ka visur cenas ir pacēlušās. Sevišķi īres, maksas, reiķini, visi šitas te. Un algas paliek tādas pašas. Man personīgi bija ļoti normāls. Ļoti normāls. Tikai, lūk, viss šitas satraukums, kas sākās ar 24. Februāri, tas ir, prātam, neaptverami. Savādāk viss. Novēlu visiem mieru, mīlestību, veselību. Tad būs viss kārtībā. Gads bija ļoti raibs. Un, kā teikt, tā augšup un lejup. Protams, karš, kas bija kaut kas briesmīgs un joprojām turpinās. Un gribētos, lai cilvēki to neaizmirst. Bet nu, cerēsim uz to labāko nākamgad. Ko sagaidāt no nākamā varbūt? Es domāju, ka būs diezgan smags ekonomiskais tāds sitiens. Ko pagaidām vēl valdība un pārējie tā līdz galam neapzinās. Līdz ar to cilvēkiem, man liekas, jāsaņemās pacietība. Viegli nebūs, bet galvenais pozitīvi, un tad jau latvieci jau vienmēr iztur visgrūtākos laikus. Dzīvoju ļoti labi, veiksmīgi, un es apmierināts. Ko sagaidiet no nākamā gada? Man galvenais interesē, lai Ukrainā būtu miers. Tas visvairāks satrauc. Kad tur karo mēs te dzīvojam tā tīri brīvi, viņiem ir jācieš, lai būtu miers visā pasaulē. Gads bija ļoti interesants, foršs. Labs gads. Ko sagaidiet no nākamā? Vēl labāku. Būs droši grūts gads ekonomiski, tā saka. Bet savādāk viss kārtībā, man liekas. Turpinam palīdzēt Ukraiņiem, turpinam dzīvot, priecāties, palīdzēt viens otram. Būt cilvēcīgi droši vien.